easy. God, it works. My life is guys much. This is the police equipage. These police machines. Then should be helicopter, zerg, pajog, beyond the police equipage. Lai nebūtu kaut kāda nemiera vai kas. Viss tik jā. Viss pa nopietnā. Joki mazi. Nē, nu, tā ir. Smieklīgi, nesmieklīgi, bet tā ir. Amerikā jā kaut kādu rasu. Naids viens par otram vai vēl kaut kas. Viss tiek diezgan nopietni ņemts vērā.